Pirmkārt, man pašam visai interesanta šķiet šī situācija, kad Latvijas televīzija tiekas ar Lietuvas premjerministri šeit Igaunijā Tallinā. Igaunija, protams, prezidē Baltijas asamblejā, te tikāties ar Latvijas un Igaunijas premjeriem, vai ir daudz ko diskutēt starp trim Baltijas līderiem? Lietas, ko apspriežam, pārsvarā ir līdzīgas visu laiku, jo mums ir vienas un tās pašas raizes. Tā ir mūsu reģiona drošība, ko vēlamies kopīgi stiprināt kopā ar mūsu partneriem. Tie ir dažādi projekti, ko kopīgi īstenojam. Un, protams, Ukraina kopš 2022. Gada Krievijas invāzijas. Tādēļ apspriežamie jautājumi visu laiku ir līdzīgi, taču situācija ir dinamiska un vienmēr ir kas jauns apspriežams. Are quite the same all the time, but the situation changes, the situation is dynamic, so of course there are always something new to speak about. Mazliet par ekonomiskiem jautājumiem. Tikai pirms dažām dienām Lietuvas parlaments apstiprināja jūsu valdības priekšlikumu par tā dēvēto banku solidaritātes nodokli. Ja paskatāties uz peļņu, kas bankām ir tagad, tā ir vairāk kārt lielāka nekā iepriekš. Kādēļ tā? Tas ir Eiropas centrālās bankas monetārās politikas izmaiņu dēļ, palielinot procentu likmes. Tas radīja dīvainu situāciju, jo mūsu reģionā lielākās daļas banku portfeles ir bāzēts uz mainīgu, nevis fiksētu procentu likmi, atšķirībā no pārējās eirozonas. Un, kad mainās Euribor, bankām uzreiz ir ienākumi, neskatoties uz to, ka nekas īpaši netiek darīts. Bankas gūst ievērojumu peļņu no aizdevumu portfeļiem, bet izdevumi nepalielinās, jo bankām nav vajadzīga papildu likviditāte. Tām jau ir augsta likviditāte, ko tās uzkrājušas Covid laikā dažādu valsts atbalsta mehānismu dēļ, tiem atbalstot uzņēmumus un mājsaimniecības. Liela daļa šīs likviditātes tagad stāv Eiropas centrālajā bankā, arī pelnot no procentu likmēm. Of the major interest rate that ECB states. And that's why we decided that this temporary profit that is Tādēļ nolēmām, ka šai banku pagaidu peļņai, kas ir lielāka nekā konkrēts vidējais peļņas rādītājs iepriekšējos gados, jānonāk valsts budžetā. Un valsts to izmantos tikai projektiem, kas saistīti ar militāro mobilitāti un militāro infrastruktūru Lietuvā NATO partneriem. And military infrastructure for the NATO partners. Defense infrastructure projects NATO gatavo jaunus plānus, kā aizsargāt sabiedrotos īpaši šeit. Tā ir gatavība mūsu teritorijas aizsargāšana no pirmajiem centimetriem. Ir solījumi, kādus jūs redzat nākamos soļus? What do you see the steps forward? Implementation. Because it's always about implementation. Plānu īstenošana dzīvē un adekvātu resursu novirzīšana to plānu realizēšanai, kas uzrakstīti uz papīra. Tas ir svarīgākais. Jo plānošana ir viena lieta, un labs plāns ir labs sākums, bet atslēga ir plānu izpilde. And a good plan is a good start, but then execution is the key. Now, Latvia, you might have heard, probably is reintroducing Latvija atjauno militāro dienestu, kā droši vien esat dzirdējusi. Lietuva to savā formā atjaunoja 2015. Gadā, gadu pēc Krimas aneksijas. Tā balstīta uz brīvprātīgu vai loterijas principu daži tūkstoši iecaucamo gadā. Vai šī sistēma sev attaisnojusi? Well, as a matter of fact, we are discussing even further steps, because we are Īstenībā mēs tagad diskutējam par soļa spēršanu uz priekšu, jo spriežam, ka tas nav pietiekami un ka kādā brīdī vismaz daļa politisko partiju argumentēs par obligātā militārā dienesta ieviešanu. Visiem? Vismaz visiem jauniem vīriešiem, bet tam ir nepieciešama infrastruktūra, virsnieki. Tādēļ tas ir process un mums joprojām ir politiskas debates. Bet es domāju, ka reģionā, kurā dzīvojam un saprotot, kas ir Krievija, kāda ir Krievijas nostāja pret tās kaimiņiem un NATO, Krievijas militārā doktrīna nākamajiem 10-20 gadiem, tas būtu diezgan neprofesionāli, ja mūsu dienas kārtības augšpusē nebūtu vajadzība sagatavot tik daudz cilvēku, cik iespējams. To prepare as many people as possible. Vai Krievijai ir nodomi arī uz Baltijas valstīm? Their new doctrine says that
Viņu jaunajā doktrīnā teikts, ka viņi izvietos ievērojumus resursus pie Krievijas rietumu robežām, kur atrodas NATO austrumu robežas. Šī Krievijas pauze ir ļoti līdzīga tai, kāda bija augstajā karā. Vienīgā atšķirība ir tā, ka esam otrpus dzels priekškaram, nekā kur bijām 20. Gadsimta otrajā pusē. Tā ir stāsta pozitīvā puse. Bet pauze ir diezgan draudīga. Mēs varam teikt, ka Krievijai Ukrainā ir ļoti lieli karavīru, virsnieku un visa kā zaudējumi. Jā, tā ir, bet tikai daļēji. Ja Krievijai ļaus atjaunoties, tā atjaunosies, pārgrupēsies un atkal apdraudēs savus kaimiņus. Vai ejam jaunā augstā kara laikmetā? Tā izskatās, diemžēl. NATO summit in Vilnius in 2 months. Pēc 2 mēnešiem Viļņā NATO samits, uzmanības centrā Ukraina, ierasties personīgi uzaicināts Ukrainas prezidents. Kādam, kā jūs sagaidāt, vajadzētu būt NATO vēstījumam vai kādiem lēmumiem vajadzētu tikt pieņemtiem Viļņā attiecībā uz Ukrainu? It is a question that I think is one of the Tikšanās dienas kārtībā tas ir viens no svarīgākajiem jautājumiem, bet neesmu droša, ka varu par to izteikties konkrētās frāzēs. Vēlos minēt pāris lietas. Vēstījumam ir jābūt skaidram, tam jābūt kam vairāk nekā durvis ir atvērtas. Mēs jau zinām, ka durvis ir atvērtas, bet tas nav pietiekami. Ir jābūt praktiskiem soļiem, praktiskiem atskaites punktiem, kas rāda ceļu Ukrainai uz dalību NATO. Mums ir daudz diplomātu un gudru cilvēku, kas šajā pašā brīdī strādā pie detaļām un formulējumiem. Jo ir svarīgi, lai nebūtu kā Budapeštā. Tā bija liela kļūda, ka Ukrainai netika piedāvāts rīcības plāns dalībai NATO. Atšķirībā no Budapeštas jābūt ļoti skaidram, ka Krievijai nav nekādas teikšanas attiecībā uz Ukrainas tiekšanos uz NATO. Jo toreiz, 2008. Gadā, Krievijai diemžēl bija teikšana, un tā bija liela kļūda. Tādēļ šoreiz, lai arī kādus formulējumus izmantojam un vienošanās panākam, ir jābūt skaidram, ka Ukraina iestāsies NATO, un Krievijai par to nav nekādas teikšanas. Pēdējās nedēļās daudz runāts par Ukrainas pretuzbrukumu. Lielas cerības. Tas, cik daudz tiek sagaidīts no šī pretuzbrukuma, mēdz mainīties. Mēs nezinām, kad tas notiks un kā tas notiks. Ko jūs sagaidāt no Ukrainas pretuzbrukuma? Es sagaidu, ka Ukraina jau atkal demonstrēs pasaulē, ka te ir ļoti profesionāli līderi un vadība, ļoti profesionāli cilvēki, kas cīnās par Ukrainu katru dienu, un ka viņi zina, kā darīt lietas, un zina, kas viņiem nepieciešams cīņai, ka viņi var turpināt uzvarēt kaujas un patriekt okupantu no savas valsts. Dažiem ir tendence skatīties uz šo pretuzbrukumu kā uz Eirovīzijas dziesmu konkursu, ka būs viens vakars, kurā viss izšķirsies. Bet šis ir karš. Tas turpinās, cīņas turpinās katru dienu, cilvēki mirst katru dienu ir operācijas un tiek pieņemti lēmumi. Un es pilnībā uzticos Ukrainas līderu kompetencei, arī armijā. Domāju, ka viņi izdarīs darbu, cik labi spēj, un mums ir pienākums atbalstīt Ukrainu tik ilgi, cik tas ir nepieciešams. Jo ir, kas saka, ka Ukrainai ir tikai šī viena iespēja pretuzbrukumam, un tad kaut kāda iemesla dēļ atbalsts apstāsies. Tas nedrīkst apstāties, jo varbūt nepieciešams vēl pēc citiem pretuzbrukumiem. Cerēsim, ka tā nebūs, bet šis ir karš, nekad nevar zināt. Un mums jāpaliek ar Ukrainu un jādara, kas nepieciešams, cik ilgi nepieciešams. Ingrīda Šimonīte, Lietuvas premjerministre. Paldies! Paldies!